Latvijas un Ukrainas parlamentu spīkeri šodien kopīgā paziņojumā pēc tikšanās citstarpā uzsvēruši it īpaši Ukrainas uzvaras plānu nozīmīgumu un tiesības uz samērīgu pašaizsardzību. Ukrainas dalība NATO var sniegt spēcīgāko garantiju pret Krievijas atkārtoto agresiju. Nekas cits neaturēs Krievus no jauniem mēģinājumiem pakļaut, iekarot vai iznīcināt Ukrainu. Un vienlaikus tas būtu patiesi spēcīgs vēstījums Krievijai, ka tās agresija nekad nesasniegs mērķi. Esam arī apsprieduši to, kā vēl Latvija var palīdzēt Ukrainai. Tas attiecas arī uz tālas darbības ieroču izmantošanu arī Krievijas teritorijā Ukrainas vajadzībām. Tā ir Ukrainas debesu aizsardzība. Tā ir Ukrainas dalības NATO pātrināšana un arī kara tribunāla izveidošana un visu noziedznieku sodīšana. Spīkeri kopīgā paziņojumā uzsvēruši arī Ukrainas virzību uz iestāšanos Eiropas Savienībā, atbalstu Ukrainas institūcijām reformu veikšanā un starpparlamentāro attiecību veidošanu starp Ukrainu, Baltijas valstīm, Poliju un Ziemeļvalstīm. Olvita Krenberga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.